Tā, Liena, kā jūties pēc pirmās uzvaras Rumānijā? Lieliski, ideāli. Īstenībā baigi forši, jo mēs beidzot varēsim uzspēlēt īsto spēli mājās arēnā. Nu, tā, ko mēs ilgi gaidījām, it kā Rumānijā bija izbraukumā spēle, vai ne? Un, īstenībā bija jau forši, bija maz madrāžiņi, jo nekā pirmā spēle un kvalifikācija. Un tāds mazais solīts kaut kam atkal lielākam pretī, vai ne? Tā kā bija tāds uztraukums, bet šodien ir baigi forši, un mēs beidzot varēsim atkal uzspēlēt mājās pa saviem skatītājiem tad īsto spēli pret Izraēlu. Kā veselības stāvoklis, kā muguru? Nu tā, cīnos, ļoti, ļoti cīnos un, protams, dakteri pieskata, treneris zina, tiešām tādā it kā saudzējošā režīmā un tiešām viss ir ideāli, viss iet priekš un, kad varu, tad eju, tad cīnos un esmu gatavi. Prasīšu to pašu, ko Guntai šogad pirmo gadu jāspēlē bez ilgadējās draudzenes un komandas biedrenes Anets Jākapsons Žogots. Pastāsti, kā ir šogad spēle izlasē bez viņas? Sākumā bija tāds uztraukums, kā būs, nu tāda bijība, vai ne, kā būs, ja tomēr komanda būs pilnīgi, pilnīgi savādāk, ja tomēr uz Anetu viss tik balsīts, mēs zinājām, ka Anetē būs tā bumiņa, ja kreiso rociņu izdarīs, tur trikus iemetīs vai kā, vai ne, bet tas ir labi, ka mums ir jauns treners un viss pilnīgi savādāk, un treners jau no pirmās dienas nāca un sāka darboties un visu taisīt komandas spēlē to, kas viņam ir. Un to var redzēt, un tiešām mums ir ļoti par to, tāpēc ka Anete nav, visas meitenes ir saņēmušās un vairāk labāk spēlē un katrai. Un tā ir mūsu komandas spēle, un katra tiešām tā riktīgi pierāda savē. Izlasē šogad ir jauns galvenais treneris, griezis pēcspēles, Džoši Dikie Lakus. Pastāst, kā ir trenēties un spēlēt pie viņa pēc trim gadiem pie Ainara Zirziņa? Katrs treneris, protams, nāk ar savu psiholoģiju, un Džoši treneris, viņš tāds kā grieķis, tāds karstesinīgs un zina tiešām, ko viņš grib, un pie viņa ir ļoti, ļoti liela disciplīna. Un arī, ja bija pie Zvirgdiņa, arī bija, Zvirgdiņš bija ļoti prasīgs treneris, un viņam bija savi noteikumi, savas prasības, savu tā disciplīnu. Tad šie ļoti atšķirās, viņam ir tā arī disciplīna pie Džordža, vai ne? Pie trenera Džordža. Es labāk neteikšu viņu uzvārdu, jo es negribu kļūdīties. Tad, bet tiešām, nē, treners ir ļoti prasīgs, ir ļoti grūti, viņš tiešām, ja treniņi ir, tad ir 100% un vēl 10 atdevu, vai ne? Tā kā disciplīna un grūts darbs, un es domāju, ka mēs esam kaut ko sasnieguši alīdz. Tātad karstasinīgais grieķi treners plus karstasinīgās latviešu meitenes ir ļoti laba kombinācija. O jā, nešaubos tiešām, mēs esam labi sadarbojušies līdz šim. Vai zini, ko darīs nākamā sezona klubā? Vēl nē, jo tiešām šobrīd man galvenā ir veselība. Tad redzēs, kā es izturēšu vēl šīs divas nedēļas izlasē, un tajā skatīsies tālāk, ko dakteri teiks, kāds man ir tas nākamais. Nobeigumā, ko teiks skatītājiem? Skatītāji nākat un tura tīkšas, un tiešām šīs divas nedēļas mums ir ļoti, ļoti svarīgas, un mēs ceram uz jūsu atbalstu. Super, Liena, paldies, lai veicās šovakar. Paldies!